vēl vairāk sevi pašu. Un vēl viena lieta. Cilvēks uzzina, kas ir viņš pats, ejot cauri pretestībai. Es šaubos, es baidos, man nesanāk, man nav vajadzīgs, esmu nepelnījis, es vispārējo, es sēžu mājās depresijā, es neko neesmu pelnījis. Burvīgi, tagad tu zini, kas tu neesi. Tagad, kad tu zini, kas tu neesi, tu zini, kur tev nav jāiet. Ir vēl viens cits virziens, varbūt pastiesais muguras, un tur ir tādi čuvaki čau, nu, beidzot varētu tā kā kāpt no tās bedras ārā. Kāp no tā izraktā tuneļa ārā. Nu, tu raki, jā, raki, jā, patika rak, labs salūz daudz reizes. Tagad ir pienācis brīdis, nu, zemāk vairs nav iespējams, diemžēl. Nu, tad varbūt pastīsimies uz augšu, varbūt pastīsimies sevi. Varbūt kaut kur citur izņemot tajā sienā, kas man pie pašdeņiem ir, un sākam rakt, nu, nē. Es vairs nevaru parakt. Sākam virzīties citur. Un tad, kad mēs virzamies citur, tad, kad mēs sākam vēl vairāk sajūs nopriecāties būt es pats vēl pilnīgāks. Noteikti, kā jūs saucat, viss noteikti tā, kā es vēlos.